Par Liepājas universitātes rektoru šodien ievēlēta Jāzipa Vītola, Latvijas mūzikas akadēmijas profesore Dace Medne. Uz amatu pretendēja arī bijušais Ventspils augstskolas rektors Kārlis Krēsliņš, taču vēlēšanu divās kārtās viņš sacensībā zaudēja. Tiesa, Dace Medne būs rektora tikai nepilnu gadu. Plašāk stāsta Anna Audera no TV Kurzeme. Rektora vēlēšanas arī šoreiz augstskolā nenoritēja raiti. Pēc abu kandidātu prezentācijas bija paredzēts Satversmes sapulces dalībnieku debats par pretendentiem, taču tām neviens nepieteicās, tāpēc uzreiz sākās vēlēšanas. Pirmajā kārtā neviens neiegūja nepieciešamās balsts, tad otrajā kārtā par rektoru ievēlēja mūzikas akadēmijas profesori Dace Medne, kuras mērķis ir uzlabot augstskolas konkurētspēju. Ir studiju procesā modernizēšana. Un, protams, sadarbība ar padomi un Liepājas valsts pilsētas vadību domi. Tālāk izglītības, mūža izglītības kontekstā mikro apliecinājumu apstiprināšana. Un arī, protams, studējošo vajadzību identificēšana, lai paaugstinātu studējošo skaitu, ko ir iespējams izdarīt, modernizējot programmas. Arī studenti vēlas, lai jaunais rektors rastu pozitīvas pārmaiņas un celtu universitātes prestižu, kā arī cer, ka sadarbība Rīgas Tehnisko universitāti nesīs jaunas iespējas, tomēr joprojām ir daudz neskaidrību. Rektoram būtu jābūt tādam, kas spēj pastāvēt par vērtībām, aizstāvēt savu visu kolēģiju personāli un students Liepājas universitātes, vienalga kādā mēs tur būsim, vai Liepājas universitāte vai kāda akadēmija, tāpēc ar nostāju, ar skaidrību par to, kas notiek vispār augstākajā izglītībā šobrīd un noteikti tādu, kas spētu iznest mūsu tādā labākā gaismā. Ties kā rektora Dace Medne būs vien nepilnu gadu, jo no nākamā gada 1. Marta šo augstskolu pievienos Rīgas Tehniskajai universitātei. Līdz ar juridiskā statusa zaudēšanu rektora amats vairāk nebūs. Šeit nebūs rektors. Kā precīzi būs šis nosaukums, to es vēl nemācējuši teikt, bet tas būs noteikti struktūrvienības vadītājs. Un vismaz sākotnējā informācija, cik kad man ir pieejama, tad rektors būs šis tas sākotnējais iestādes vadītājs, un tajā tālāk jau tas jau, teiksim, nav mūsu kompetences jautājums. Jaunievēlētā rektora savus pienākumus sāks pildīt 5. jūlijā, jo pērn novembrī Liepājas universitātē norisinājās rektora vēlēšanas, kurām pieteicās divi pretendenti. Nevienam no kandidātiem neizdevās iegūt uzvaru. Līdz šim amata pienākums turpināja pildīt iepriekšējā rektora Dace Markus. Anna Audari, Aigars Breč, TV Kurzeme.